lai viņš ar savu racionālo prātu izdomā, kā to realizēt. Jūs iedrēt, pats tās zupijas, tās parādīt ceļas filosofijas nevienas. Nu, bet tad ir racionālais prāts. Galvenais mums neizdegt, mācēt laikā, pielikt pagalis, mācēt, aizdegties un degt mūžīgi. Jā, tieši tā. Jā, nu es pārsvarā no šodienas pasākuma praktiski neko neredzēju, kā tikai plīti silkā mūs, kur tika vārīta zupa. Bet, principā, man visu kustība ir nu, iepatikusies, un es tā kā, nu, turpāk domāju, tā kā aktīvi iesaistīties eko kopienas kustībā. Ļoti labi. Tas attīsta dvēseli ir mūžīgi. Tas ir mikrofons? Jā, tas ir mikrofons. Man, es jau visu pateicu laikā. Saki vēl. Nē, tikai vēl. Tas, ko mēs šeit darām, un paldies Dievam, mēs neesam eiro izremontētās kaut kādās telpās, man šeit labāk patīk. Un jo te attīstās radošums, te attīstās dvēseli, ja, jo viņai bišķiņ, nu, šķiršliši ir vajadzīgi kaut kā tā. Un dvēseli ir mūžīgi vispār, vai nu, kā nu kurš to saprot, nezinu, bet viņa tāpēc ir mums jāuzkrāj pievērt, jāattīst. Kaut ko es vēl gribēju teikt, tur es neatceros. Jā, tad laiks, kad ir paņemta maziņa sniega pika, rokā savēlta, un sāka laist nu, no kalnolajā, un viņi sāka palikt arī lielāk un lielāk. Un jūs šie visi cilvēki, un kas arī ir bija, kas ir aizgājuši jau, ir dzīves pierādījums tam, ka ne tikai vārdos, bet arī darbos mēs varam izdarīt lielas lietas. Paldies. Paldies organizētājiem. Paldies. Šis pasākums cerams ir pirmais veselā sērijā pasākuma. Es vien lielāk un lielāk šī kustība tiek kļūst. Cilvēki, kuri vēl tikai domāja par to, ka vajag nākt uz šeit, jau sāk nolēmt, ka tomēr vajag un nāk. Un, Latvija beidzot sāk polarizēties un saprast to, ko viņiem vajag. To, ko mums vajag, mums arī pašiem ir jādara. Neviens mums nepienesīs, neviens mums vietā neko neizdarīs. Tas, kā to darīt. Mums katram ir savas idejas, savu sapratni, un mums viņas būs jāslēdz kopā vienam ar otru. Mēs bez otru mēs neko baigi daudz neizdarīsim. Katrs nākamais cilvēks eksponenciāli uzlabo iespēju, ka kaut kas vispār var notikt un realizēties. Pagaidām tas ir viss. Tātad nelielas ierosinājums par šī pasākuma. Visiem izsūdēt visu pārējo kontaktus un telefonus, lai var arī pataisnā nodibināt saiti. Ja? Tas ir viens otrs. Vienmēr ir arī runas ir vajadzīgas, ne tikai darbi. Ja? Un šādām te kopienām viens no būtiskākajiem ir informācijas apmaiņa. Ja? Tātad, lai nav tā, ka katrs tupi, kā saka, kurbulē savu mazo weblapiņu, bet lai viņi ir iesaistīti kaut kādā kopējā tīklā. Ja? Tā var dabūt vēl pārējos aktīvos cilvēkus, jo neapšaubām mēs tā esam vien maza daļiņa. Ja? Un viņi ir vajadzīgi, un īstenībā nevajag daudz vai kaut kāds 3% no sabiedrības iesaistīt, un tad jau var visu pārmaināt. Ja? Pārējie vienkārši sekotiem, pirmajiem. Tas ir viss. Man arī patiešām liels prieks par šo visu pasākumu. Jā, pilnīgi noteikti. Šis pasākums nebūs pēdējais. Un šī brīdī es gribētu konkretizēt jau nākamo lielo mūsu tikšanos. Iespējams, par šo starta laiku būs arī kaut kādi mazākas sanākšanas, mazākas semināriņi. Bet pilnīgi noteikti es jūs visus aicinu
gan piedalīties, gan pašiem atnākt, gan aicināt visiem savus draugus, radus paziņas uz pasākumu, kas notiks 29. un 30. novembrī. Vieta vēl nav izlēmta, bet es domāju, ja mēs, maza grupiņa ar tiešām pilnīgi bez finansējuma spējām šo pasākumu sarīkot, es domāju, tagad šīs visas biedrības un organizācijas, kas šeit ir sanākušas, ja katrs kaut mazu darbiņu visu šī pasākuma labā izdarīs, es domāju, ka mums šis nākamais pasākums jau sanāks tāds, kurš tiešām izskanēs, ja ne pa visu Latviju, tad nu vismaz pa visu Rīgu. Lai to. Bija pietiekoši interesanti iepazīt dažādas iniciatīvas, dažādas organizācijas, un tad tā doma ir, ka arī tāpat, jo, kad kopā sadarboties, dot ziņas no katras pasākuma. Ja kaut katram, katrai iniciatīvai kaut kas notiek, lai arī otri uzzina un dod tālāk. Un lai ir ar vien plašāk tie apmeklētāji. Jā, nu es vēlreiz pateikšos par šo brīnišķīgo saulaino pārsteidzošo dienu šajos dramatiskajos apstākļos, kur bija tik labs laiks iekšā, domāju, dvēseliski, košs. Un es gribēju pateikt tā, ka mums ir jau trešdien Latviešu tiesību deklarācijas svinības Mārtiņos. Tāpēc, ka runiet par mūsu tiesībām, mūsu sentēvu, paudžu sastrādātajām tiesībām, mēs esam viņu mantinieki. Un mums tas viss pienākas, un mēs to visu atgūstam tagad. Un atgādināšu, ka jau pirms gada mēs Zinātņu akadēmijā tikāmies, mēs teica, ka ir vajadzīgs panelis, kurā ir visi šie uzdevumi, kuri mums ir jāpaveic. Un katrs var pieteikties, var redzēt, kurš panelis, kurš uzreiz ir kaut kāda mājaslapā panelis ar uzdevumiem, kas mums jāpaveic. Un katrs var izvēlēties, jo viņi ieraudzīs, ko viņš var paveikt. Un tie paneļi sāks tajā panelī tās visas lietas sāks aizpildīties. Un tas notiks ātri. Ja? Tas ir vajadzīgs panelis, kur var pieteikties cilvēki izpildīt vajadzīgos uzdevumus. Sistēmiski tas man ir jau 5 gadi atpakaļ gandrīz bija gatavs. Bet es šitādos te esmu sēdējis daudz, bet cilvēki neko pēc tam neizdara. Saproti? Vajag sadalīt tos darbus. Nevar, metodiski ir jāuzņemās, jāizstrādā metodiku, viņi ir jāizpilda. Un ir jābūt izvērtējumiem sistēmiskiem. Tā kā strādā korporācijas, mēs to varam. Mēs nevaram strādāt pēc šitā ainu, tur savācās tur, un viņi dar, ko viņi grib. Tas neiet restā, tas nestrādā. Ā, un vēl es gribētu pateikt pēdējo lietu. Tas ir tas, ka šis startautiskais plāns, kurā cilvēki brauc un Kopenhāgenā, kā viņš tur saucās? Pārmaiņu tīkls. Transition Network. Tas ir, gribu pievērst jūsu uzmanību, ka tas arī ir sistēmiski sakārtots, lai no nāciju valstu struktūras pārietu uz vispasaules valdības struktūras. Un tas pats notiek ar digitālajām valūtām, ka tiek apstādināts nacionālās valstis un viņām nemaksās ar digitālajām valūtām nodokļus. Un šīs nacionālās valstis izmirst. Un tad šis starptautiskais spēks, it kā pozitīvi runājušies par ekocientiem, iespējams ir taisni tas, kas iznīcina nacionālās valstis, kurās mums pilnīgi nekāda pārvalda vēlāk nebūs. Mēs neko nevarēsim noteikt. Nacionālās valstis saņem ir pārņemtas. Viņas ir pārņemtas, bet viņas vēl var atgūt. Mēs maksājam nodokļus. Viņas vēl joprojām var atgūt. Un tāpēc mums Latviešu biedrības mājaslapā ir taktikas komisija. Un iesaku taktiku, kas ir šīs valsts atgūšana. Ja? Un tas ir metodiski arī izdarāms. Un ieskatieties labie punkts, lai taktikas komisija. Liels paldies! Lai
mums izdodas. Liels paldies jums. Es esmu, kāds ir bijis AIFA, tad Transition Network, kur es pateicātu? Tad tas tiek apmaksāts, lai... Šos gaišo, es tikai pateiktu, mēs nediskutēsim. Jūs domājat par Transition Network, teiksim, jūs domājat par pārmaiņu iniciatīvām tieši? Es nemanāju tevi, es runāju arī pat Occupy Wall Street, Soros sponsorē, ja? Tur ir ļoti smalki izdomāts, kā viņi pāries no nacionālām valstīm uz vienu vispasaules valdību, lai iznīcinātu nacionālo valstu struktūru. Jā, mēs nezinām, mēs esam tikai skolīs, mēs nezinām, kas to diezīgs raus. Un es vienkārši to nebūs, es vienkārši studēju, pēc, es jau to nebūs. Valodām jābūt lokālām, nevis globālām. Jā, tā kā... Ja mums ir bitkoins globālās. Lai mums izdodās. Jā, būs visiem izpratnē par šo te. Un arī būs rezultāts, būs izpratnē. Izpratnē tikai rezultāts. Jo, tev ir jāpārļauj vētri, tas nāk no visiem kastiem. Mūs ir Morgāna viducītī. Tur pat nevajag neko pārļauj. Tā viss atpēc. Nē, šajos pēdējos komentāros var ļoti ātri pazust. Tātad neko neteikšu. Man bija ļoti vienkārši ļoti patiks, ka vairākās prezentācijās tik runāts par dvēselisko, dievišķo, par to, ka, nu, savā ziņā par to, ka ir jāatrod atgriezniskā saite, lai nebūtu, lai cilvēks nebūtu tik nošķelta no dabas. Galvenokārt tas ir darbs uz sevi. Tātad, un otrs vienkārši tas ierosina Emīlam, ka to tālākās darbībās domāt par to par konkrētiem par projektiem, jo nu, šeit bija tāda vispārīga, bet nu, kādus projektus virzīt tajā pārmaiņas iniciatīvā, jo tur ir soliem par soliem ir jāvirzās uz priekšu. Nu, es gribēju pateikt paldies visiem, kas atnāca šodien uz šo pasākumu, dalījās ar savām idejām, savām domām, kā ko darīt katru savā lautiņā. Un es domāju, tas ļoti sveitīgi, ka šādas sanākšanas notiek, jo tā jau, es domāju, ir pietiekami daudz cilvēku, kas kaut ko dara. Domā par nākotni, kā kaut ko darīt labāk, vienkārši tas, ka mēs visi vairāk mazāk esmu kāds višķi un trūkstās kopā būšanas lietas un tieši to mēs arī cenšamies šodien radīt, un es domāju, tas ļoti labi izdevās. Es domāju, ka visiem klātošajiem bija interesanti, un cerams, ka būs vēl šādi pasākumi. Man ir tiešām liels priekšējais atrasties. Izvērtās, manuprāt, šis pasākums ļoti labi, daudz labāk. Nu, ļoti labi, manuprāt, ļoti labi. Tā kā tas sākuma, tā saknīte ir iedēta, iestādīta, manuprāt, ir. Ļoti forši paldies visiem, kas atnāca. Un jā, un ļoti pareizi, man liekas, kad latvieši ļoti daudz domā sirdi, bet mūdienās ir jāfiltrē, viss ir tiešām jāfiltrē. Tā kā... Nē, tiešām daudz tas liekas tad, bet diemžēl ir tā, jā, kad daudz kas nav vienkārši, tas ir tā un tas ir tā, tur bieži vien tas ir tā, jo apakšā ir kaut kas cits un filtrējiet, jā, domājiet, jādomā un jādomā, jā, paldies. Sirds jau piegādā informāciju, jā, bet bieži vien tas, jā, ir jādomā, paldies. Jā, nu man nav īpaši daudz ko teikt, es man patika, teiksim, es jūtos iedvesmos no šī pasākuma, redzot, ka tik daudz cilvēku, kam ir savas lietas, kas to ko cenšās mainīt šajā pasaulē, šajā zemē un tā. Jā, ko es tev teiktu, nu, novēlu, lai visiem tie viņu plāni izdodās un neaizmirst, kad apkārt ir citi, kas var arī palīdzēt, vajag sazināties, kurš ir kurš. Mēģināt meklēt tos īstos cilvēkus, ka nu, nav vienam tiešām viss jādara, bet atbalstīt vienam otru un tā. Lieliski, ka es nākšu kopā tik daudz domu biedru.
Jā, un galvenais, ka mums visiem kopā ir jāsadarbojas, lai mēs piespiestu valdību un ierēģis izpildīt vismaz to, ko viņš vārdos un uz papīrīšu uzrakstījuši, jā, lai viņi arī to izpildu visu. Man patikās 18. Gada beigās apmodas laikos bija tāds labs pasākums. Regulāri sanāca kopā dažādas nevalstiskās organizācijas un sauc tepiķi. Kādu komitētas partijas pārstāvi, kādu partijas pārstāvi vai kaut kādu uzņēmumu pārstāvi, jā, un kaut ko no valdošiem, jā. Un kārtīgi ar viņu izrunāju. Visas lietas, kas katrai organizācijai interesē tieši no viņa. Jā? Tā, kā mums, jā, tā kā mums arī vajadzētu apvienoties visām organizācijām un regulāri saukt uz stepiķīšu. Nākošu reizi, lai kāds atnāk to valdības pie mums. Un tepiķī tiegādās. Jā. Jā, viņa atkār tepiķī. Bija jau bijušā valdība. Bija kāds uzsaukt. Apbrīšķiet atnāks. Un tas nedrīkst būt sarkans. Zaļš. Zaļš. Nē, zili zaļi brīnumi. Dodamies īsto. Nu, es arī priecājos, ka ir daudz dombiedru, un es domāju, ka dombiedri patiesībā ir visi, kā pats vārds domu biedri saka, visi domājošie cilvēki, kuriem vēl ir palikusi kaut kāda pieeja informācijai vai kaut kāda domāšanas procesa, nu tas rauks vēl nav viss uzvārīts, ko dara šī sistēma, un pēc tam var mierīgi sapildīt tetrapakās un uzrakstīt denīgumu termiņu. Un patiesībā mūsu sabiedrībai nav nekādas vainas, un saka, vides, draugi, tur, tie ir tie, kuri nebaidās, no pelēm, zirnekļiem un pastāvošās iekārtas. Jo pārējiem vienkārši iebaidīti ar to, ja. Un viņiem sastāsta, jā, zirnekļus atnāks, viņš jau tuvāk nāks, jo lielāks paliks. Un man tad, arī tur... nepatīk. Jā, un atnāks kaimiešu pazmanīs policistam. Bolkuši! Un tad pēc tam iesaka ieslēgt televizoru, lai no šādas atpūstos briesmīgā stāsta. Tiesnēc, boši, jā, zālītes jau man pērk labā, aizskriesim cilītās ādri. Un tā sistēma nebojas. Tikko cilvēkam drūzcīt nokrītas priekškas nostā visi kārtībā, es neesmu īpaši saticis vairāk par diviem savā dzīvē cilvēkiem, kas būtu pret visām tam lietām, ko mēs šeit runājam. Bet viņi vienkārši tik šausmīgi aizbloķēti un aizlambēti, ka viņiem vajadzīgs ir raini dzenāt nost no acīm tās mušas, kas tur priekšā kuņojas. Un es priecājos par to, ka mēs esam uz pareizā ceļa, un es domāju, ka jā, mēs esam tik daudz, tad jau viss būs ok. Mēs esam 18. Tas jau labāk nekā 8. Tas ir pilngadību skaitļi. Bet 1+8 ir 9. Vēl labāk. Jā, 29. Ir... Mums nākošais jābūt 27. Bet tā, ka tas būs pa māsta, mums vienkārši jābūt tik 9. Bet 3 būs 3-9 brīdumi, tad drīz var sako. Man liekas, ka mums kaut ko, kādu no suņu būts jāpieķiet. Nē, principā mēs esam apgāzuši mītu par mākslīgi radīt un naudas lielas radīt mītu par cūkmeni. Sapratuši, ka patiesībā tas ir zaķnēns.